Pēdējā ceļiņā akmens Andriško sestajā. Traume priede. Piektajā tinkvenieks Vilde. Ceturtajā Ozlinkevičs Veistāls. Tātad. Un vēl par trešo ceļiņu Alksnis Andersons. Tātad redzam, ka ļoti, ļoti blīvi turās laivas šajā braucienā. Mārtiņ, Mārtiņ, Mārtiņ! Mārtiņ! Mārtiņ, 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 Mārtiņ! Mārtiņ, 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 Mārtiņ! Mārtiņ, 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 Mārtiņ! Robert, Robert! Mārtiņ, Robert, Robert! Robert! Andriško izvodās savu pārsvaru noturēt un viņi finišē pirmie.